Kad iztēle dziļumos lūko nest, tad Latvija šķiet man kā šūpoles, kurās iejusties cenšamies mēs ar vien. Noķert šūpoļu ritmu, kas reizēm skrien. Kad iztēle dziļumos lūko nest, tad Latvija šķiet man kā šūpoles. Ikvienam to vēzienam jūtam līdz, šīs izjūtas sākas jau šūpulī. Kustās pulksteņa svārs un no bērnības katrs mēs mēģinam kādas vērtības atrast. Un izdzīvo daudzreiz tās kaut kur pa vidu starp Latvijas kausveida formu un sirdi. Tad iešūpojamies nemanot dzīvei, kur atbildība ir sinonīms brīvei. Tur bez zināšanu bagāžas esam naivi un sašūpojot apgāžam stresā laivu. Izpeldot būs atkal mācība gūta, par tādu kļūst katra atzīta kļūda. Tā apstākļi šādi mūs virza un trends uz attīstību kā īsts prezidents. Kā īsts prezidents. Kā īsts prezidents. Kā īsts prezidents. Katru vietu, ja dziļāk tiek rakts, var izcelt kāds netik izplatīts fakts. Jelgavas vide ar zolīdām skolām bija kā šūpulis palīdzot nonākt līdz savām virsotnēm Everestiem, mūsu pirmiem četriem prezidentiem. Ikvienā no viņiem atklāt var kaut ko, kas mums par iedvesmas āvotu kalpot. Jānis Čaksta pirmais ieņēma amatu, tiesību rakstos viņš ielika pamatu, stāvēja partijām pāri, kas jāmāk ir. Kļuva par paraugu, viņš daudziem šādi uz visu demokrātiski raudzījās un ieguldījās tēvijā daudzējādi. Čakstem sekoja Zemgals Gustavs, vienmēr vidusceļu zelta justams, ne viņš pēc amata rāvās, nec uzslavas. Arī bija neatkarīgs, bezparteisks, atmeta formālo visu, kas neīst, kad vajadzēja pajokot, ar viņš bija spējīgs. Katrā mājo kāds impuls, kas virza un trends uz attīstību kā īsts prezidents. Kā īsts prezidents. Kā īsts prezidents. Kā īsts prezidents. Nākamais būtu minams Alberts Kviesis, kurš mīlēja dziesmu svētkus tāpat ties, kā Čaksta tajos centās ieguldīties. Viņa otro termiņu krasi aprāva novadnieks Ulmanis, kam bija paprāvas ambīcijas, spēks un prasme kapāt. Priekšgājējiem daudz viet pretstats toties, stiprās puses viņā ar nevar noliek, tieksmi līdz mērķim tikt lai ar kas notiek. Šīs daudzās spējas, kas virza un trends, sasumējot sanāk īsts prezidents. Sanāk īsts prezidents. Īsts prezidents. Sanāk īsts prezidents. Sanāk īsts prezidents. We'll be right back.
skatos, kāds vēlos pats būt. Kāds vēlos pats būt. Jo katrs vadonis ir vien mans atspulgs. Vadonis ir vien mans atspulgs. Domāju, skatos, kāds vēlos pats būt. Kāds vēlos pats būt. Jo katrs vadonis ir vien mans atspulgs. Ir vien mans atspulgs. Kā īsts prezidents.